Sveicināti Delfi TV skatītāji un arī tie, kas mūs klausās podkastu platformās. Ētra ir raidījums Kāpēc. Šonedēļ aprīt 20 gadi, kopš Latvija ir pievienojusies Ziemeļatlantijas līguma organizācijai, jeb NATO. Tagad, kad Krievija turpina asiņaino un noziedzīgo karu pret Ukrainu, arvien rūpīgākai uzmanībai tiek pakļauts NATO solījums aizsargāt katru no organizācijas dalību valstīm. Un šodien mēs jums piedāvājam divas intervijas. Vienu ar NATO militārās komitejas priekšsēdētāju Robu Baueru, tā tika ierakstīta vakar vakarā. Un uzreiz pēc intervijas mums pievienosies tiešraidē Latvijas vēstnieks NATO Māris Riekstiņš. Admiral, thank you for finding time to meet us. Now we're celebrating or marking 20th anniversary of Latvia's accession to NATO. And of course, now we're looking at the alliance with the thought of potential conflict with Russia in mind. Do you think that Russia is actually preparing for a potential conflict with NATO? Does it have this will? I don't know what Russia is thinking, but there's no indications. There's no indications in terms of intelligence, in terms of there's some rhetoric, but there's no actual indications that Russia is preparing for a attack on any ally. Because this is not what we hear from Estonian chief of defense forces, the German Chief of Defense Forces, they are all naming years. It is between 5 or 10 years that we have to be ready. So you say that their speculation is... I think that's two different things. I think it's highly unlikely they know something that I don't know with regard to an actual date. I think they are referring to the fact that in order to be ready to deter Russia from attacking NATO, you need to be able to, credibly able to execute all the plans that we have agreed in Vilnius, all the military plans. Therefore, you need to have the capabilities, you need to have more soldiers, you need to have the training, you need to have the command and control, and all the things that we need to have to be effective. And so, because this is... If you go through a change like what we are doing, which is the biggest overhaul of the military part of the alliance since 1949, and therefore that is not a switch, it's not a light switch, it's a path, it's a trajectory from where we are to where we need to go. And that will take some time. And therefore, there is a discussion in NATO, how much time do we have if you look at the possibility of the Russian reconstitution of their armed forces, and then people come up with a year. And there's not a agreed time yet about... because it is difficult, because you need to look at intelligence, you need to look at the Russian capabilities. As long as the Russians are at war with Ukraine, their ability to do more on top of that against any ally is going to be very, very difficult. So all these things you have to take into account, and then the outcome is most likely a sort of a bandwidth of years, more than an exact year. And that allows us some time to get ready to a point where we are confident that we would be able to deter the Russian threat. That is the discussion, and it's not helpful to have that debate on how many years is it in public, because it is based on intelligence, based on a lot of assessments that are confidential by nature, because it's about numbers and it's about capabilities, etc. So,
Another thing that in Latvian society we have been discussing for many years, and recently there was discussion once again of how rapid the arrival of NATO reinforcements is or would be in case of attack on Latvia. There was an estimate made by former U.S. military commander in Europe, Ben Hodges, that those would be 2 weeks. And this created a lot of, worry in Latvian society. What would you say to that? So, is he wrong? I think at the time when he was confronted with it, when he was in active service, I think that was probably his assessment from the position that he held at the time. What we are doing, what we have been doing since that time, is that we are focusing on collective defense again, which means that you have to be ready, and therefore you need more readier soldiers, more capabilities, more stocks, and a better command and control, and all the things that we are working on now. That is one. Second, one of the things that have been neglected for many years is the ability of nations to defend themselves. Everybody knows Article 5, which is one for all. An attack on one is an attack on all. But Article 3 of the Washington Treaty says every nation needs to be able to defend itself. A lot of nations thought that the alliance would save them if they would get into trouble. But that was not what the treaty was about. So the investments that we are doing now, in accordance with these plans, in accordance with the additional money that becomes available, the 2% discussion, is that nations are getting more capabilities in all the domains, land, maritime, air, space, and cyber, in order to effectively defend themselves. That will lead to a stronger forces in the regions. So it will mean that the reinforcements that might be necessary will be required later anyhow, because the forces that are in place are stronger than the forces when he talked about it in 20... What is it? Well, he said this last month. For now. No. His comment was made last month. No, I think so. Reinforcements is the result of many things. And therefore, it is, of course... when do you start thinking about reinforcements? Is it the start of Article 5, and then you will have forces in place, and then you will have to reinforce forces? But of course, with everything I talked about already to you, means that the plans and the changes that we are going through means that we have more capable forces in place than a couple of years ago. And therefore, the time that reinforcements physically take... I mean, it is physically, if you want to bring forces from the United States, Canada, from North America to Europe, or even within Europe, large land forces from the south to the north, is a huge effort. So the combination of readier forces that are in place in the whole of the alliance as a result of these improved plans will mean that the reinforcements, if they take a physical time, actually is less of a problem. Moving to the question of the help for Ukraine and the aid to Ukraine. Now, do you think we're seeing the repetition of last year when not enough of weapons, not soon enough, meant that the Ukrainian counteroffensive did not go as planned? Do we see it this year again when Ukrainians are asking for specific missiles, specific weapons, and we, the US, Germany, they're not giving that? So, in general, I think we need to do more. And we need to be faster in providing the weapons and the capabilities that Ukraine is asking for. So I think that is what needs to be done. And that requires that the nations look what they have and that they are then willing to give it to Ukraine. Do you think that the Patriot missiles should be delivered
to Ukraine more, because they're asking for more right now? I think it is air defense, it is artillery. So there's a lot of things they ask for, and air defense is high on the list, and part of air defense is Patriot missiles. So yeah, we need to do more. But can we give everything that Ukraine requires without leaving Europe without this defense? Yeah, the interesting thing is NATO doesn't own troops, doesn't own capabilities, doesn't own missiles. It is the nations that that own those troops and own those missiles and grenades and ammunition. So it is up to the nations to look at what they have in stock, to look at what they can produce fast enough, to look at the risks they take if they give away more. That's a responsibility of the nations. Of course, in consultation with NATO, because if you take more risk, then it will have an effect on what we are able to do together. So it requires a discussion, but that is the discussion that needs to be had. And another question about Russia's threat is the nuclear capability. And we saw now that some of the capabilities were moved to Belarus, closer to the NATO border. Do you see this as a developing threat? Are we in more danger than previously? With nuclear, we heard a lot of rhetoric. But when looking at nuclear, nothing what the Russians have done have forced us to change our posture. So on their part, this is a political move. Nothing what they have done have forced us to change our posture with nuclear weapons. What is your prognosis for what's going to happen on the front in Ukraine now, this year? What is it's going to be difficult. It is already difficult. But it's difficult for both sides. So it's not that that only Ukraine has a problem. Also Russia has a problem. The Russians have lost 350,000 soldiers. The Russians lost 50% of the territory they took originally in the spring of 2022. The Russian Navy is forced out of Sevastopol to the other side of the Crimea by Ukraine without actually a navy. The Ukrainians have created a grain corridor without an agreement with Russia. So the Russian situation is not good either. But for Ukraine, it is also difficult. And I think both sides will look for opportunities in 2024, but they will need to prepare for that. And what that means in numbers and in weapon systems is up to those two nations. But as war is very difficult to predict, we will have to see how both nations try to prepare themselves for the next move. Tādas, lūk, NATO militārās komitejas priekšsēdētāja admirāļa Roba Baura atbildes uz mūsu jautājumiem. Un tagad tiešraidē mums studijā ir pievienojies Latvijas vēstnieks NATO Māris Riekstiņš. Sveiki! Labdien! Es pirms sāku sarunu atgādināšu skatītājiem, ka viesim studijā var uzdot savus jautājumus. Laido.com ir vietne, kur to var darīt. Var gan noskanēt QR kodu, kas ekrānos šobrīd ir redzams, gan arī izmantot mirkļu birku NATO. Ja pienāks jautājumi, kaut kādas piezīmes, aicinājumi, tad mēģināsim arī tos inkorporēt šajā sarunā. Riekstiņkungs, es gribēju sarunu ar jums sākt ar pēdējo notikumu, kas notika tepat Latvijā, vakardienas ārlietu ministrijas paziņojumu par Krievijas vēstniecības diplomāta izraidīšanu. Oficiāla informācija, ka tas esot noticis dēļ vēstniecības ilgstoši iztenotas, nepieņemamas un provokatīvas publiskās komunikācijas. Jums ir zināmas detaļas, ko tieši izraidīs, kāpēc tieši, kas tajā komunikācija ir bijis. Mēs visi redzējam tos paziņojumus no Krievijas vēstniecības ļoti pārkāpjošas robežas, protams. Un patiesībā sakot, dēļ tā iemesla, ka es vakardien visu dienu biju kopā ar militārās komitejas priekšsēdētāju admirālu Baueru, man arī nav bijis iespēja ar kolēģiem ministrijā pārunāt šo lietu un varbūt uzzināt kaut kādas detaļas. Līdz ar to man arī ir tikai ārlietu ministrija šī formālā publiskā komunikācija, kas runā
kas runā par to, nenosaucot vārdā diplomātu, tā ir parastā prakse, ka diplomāts vārdā netiek nosaukts. Tātad ir konstatēta pārkāpumi viņa darbībā, kas ir pretrunā ar Vīnas konvenciju. Es varu tikai pieņemt no tā visu, ko es zinu no iepriekšējās pieredzes. Un vēl kamēr es biju Latvijas vēstnieks Maskavā, tad īstenībā problēma ar Krievijas, un es šeit nerunāju par Mariju Zahārovu, Krievijas ārlietu ministrijas preses dāmu, kuras komunikācijas maniere jau sen ir pārkāpusi jau kādas diplomātijā pieņemamās robežas, bet arī Krievijas vēstniecības ārvalstīs, acīm redzot, sekojot šim piemēram, savā komunikācijā arī ir darbojušās tā, kas nav pieņemams. Mēs esam to savā laikā, es zinu, ka Maskavā vairāk kārtīgi Krievijas pusē par to norādījuši, ka, protams, ir lietas, kas otrā valstī norisinās, par kurām varbūt tavai valstī ir savādāks viedoklis, bet tā komunikācija viņai jābūt tomēr ar savstarpējo cieņu. Latvijas vēstniecība Maskavā, gan sociālos tīklos, gan intervijās, mēs vienmēr esam izvairījušies no tādas aizvainojošas valodas lietošanas. Vīnas konvencija, definējot diplomātisko pārstāvniecību funkcijas, starp šīm te funkcijām norāda, ka pārstāvniecības uzdevums ir veicināt draudzīgas attiecības starp nosūtošo valstu un uzņemošo valsti. Un kaut vai izejot no šī punkta, ja konkrēta diplomāta darbībā ilgstoši ir konstatējums tas, ka viņa darbība tieši šajā punktā ir pretrunā draudzīga attiecība veidošana. Pie visu tā, ka attiecības ir sarežģītas, bet ja jūs sākat aizvainot konkrētās valsts amatpersonas vai nievājoši izteikties par tās valsts institūcijām, tad pēc noteikti daudzuma aizrādījumu vai norāžu izteikšanas, es domāju, tas ir loģisks solis. Bet tas ir mans pieņēmums, vadoties no tā, ko es šobrīd redzu arī publiskā komunikācijā un zinot to, kas ir bijis jau agrāk konstatēts, kamēr es tieši nodarbojos nepastarpināti ar Latvijas-Krievijas divpusējām attiecībām. Agrāk mēs vienkārši neesam pieredzējuši šādu formulējumu, ka lūk diplomāti izsūta par komunikāciju, kaut gan parasti mēs šie paziņojumi bijuši ar aizdomām, ka tie varētu būt spiegi, kas vēstniecības aizsaga darbojas. Un te... Jā, tradicionāli, tad, kad ir spiegošanas lietas, tad tieši tad ir, tas formulējums ir aprobežošanās tieši par darbībām, kas nav savienojums ar Vīnas konvencijā noteikto. Šinī gadījumā, ja ministri uzskatīja, kad ir nepieciešams specifiski norādīt, par ko ir, kas ir tā problēma, es domāju, ka šeit nav, ministri ir centusies sniegt maksimāli to, ko viņi ir šinī brīdī bijusi gatavi sniegt sabiedrībai. Ja mēs atgriežamies pie tikko izskanējušās intervijas ar admirālu Baueru, viņš norādīja, ka tiešajā draudi no Krievijas šobrīd nepastāv. Vai jūs arī uzskatāt, ka mēs nevaram šobrīd runāt par to, ka Krievija gatavotos konfliktam ar NATO, ka tas ir plānāt Kremlīšu tagad? Es domāju, ka admirāls bija ļoti precīzi formulējot to, ka šobrīd NATO dienestu un NATO dalībvalstu starpā nav indikācijas, kas norādītu uz tiešiem militāriem draudiem un uz Krievijas plāniem veikt kaut kādas agresīvas darbības iepretim NATO interesēm, kā saka, pārskatāmā laikā. Tajā pašā laikā, ja mēs paskatāmies uz vairākiem elementiem, kā piemēram Krievijas politikas dokumenti, un es kā piemēru varu šeit piesaukt, piemēram, iepriekšējā Krievijas nacionālā drošības stratēģija, kas bija pieņemta, ja nemaldos, 2015. Gadā, iezīmēja virkni Krievijai eksistējošus draudus, tā skaitā starptautisko terorismu, bet ne tikai, kur Krievijas šajā dokumentā bija norādīts, ka par konkrētām dažām lietām ir iespējams sadarboties ar rietumiem, vai ar NATO, vai ar rietumu valstīm. Dokumentā, kas aizvietoja to 2015. Gada nacionālās drošības stratēģiju un tika akceptēta 2021. Gadā, faktiski nevienā punktā nav pieminēts, ka Krievija redzētu iespēju, sadarbojoties ar rietumiem, risināt kādus jau drošības savus riskus. Tas nozīmē, ka Krievija
statistiskos dokumentos jau iezīmē rietumus kā pretinieku. Mēs redzam, ka Krievijas oficiālās amatpersonas un arī Krievijas propagandas mašinērija arī piestrādā pie tā, lai iezīmētu un nostiprinātu sabiedrībā uzskatu, ka tas, kas tiek saukts kolektīvie rietumi, kolektīvnī zapad, ka tie ir pretinieki. Pat šī pēdējā gadījumā ar terora aktu Maskavā, Krokus City, tiek izdarīts mēģinājums pievilkt ukraiņus, pievilkt atsevišķus rietumvalsts amerikāņus, ka lūk, viņi īstenībā stāvē šī terora akta. Un es domāju, ka tas mērķis ir pilnīgi skaidrs, lai mobilizētu Krievijas sabiedrību nu, tajās pozīcijās, ka mēs esam šeit, mēs Krievijai esam stāvam pret rietumiem, vai rietumi apdraud mūsu. Un protams, mēs redzam šo te jau trešo gadu ilgstošo pilna mēroga agresiju pret Ukrainu, kas demonstrē Krievijas varas, patreizējās varas gatavību pārkāpt jebkādas savas starptautiskās saistības un apņemšanās gan divpusējās, gan daudzpusējās. Saliekot visu to kopā, NATO jau nu, vairāk gadu garumā ir definēts, ka Krievija ir viens no diviem lielajiem draudiem. Krievija, agresīvā Krievijas politika, Krievija un starptautiskais terorisms. Izejot no tā, NATO strādā pie vai adaptē savu darbību tādā veidā, lai šos draudus novērstu. Daudzkārt ir varbūt arī publiskā telpā dzirdēts atturēšanas un aizsardzības politika. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs, un arī admirāls par to mēģināja ieskicēt, ka mēs tātad strādājam, es domāju, NATO kopumā un NATO dalībās individuāli, lai palielinātu savu kaujas spēju līmeni, gan uz zemes, gan gaisā, gan uz jūras, lai palielinātu kaujas spējīgu karavīru skaitu, lai atbilstoši šīm jaunām prasībām adaptētu komandas un vadības struktūru, kas šos aizsardzības plānus var tad šo īstenošanu realizēt. Mēs vairāk investējam savas valsts aizsardzībā. Bieži vien tiek piesaukt šie 2%. Es atceros, kad es pirmo reizi aizbraucu uz NATO strādāt 2011. Gadā, Latvijas investīcijas savas valsts aizsardzībā bija zem 1%. Un tajā laikā tikai tas Krimas aneksijas brīdis, tas arī ļāva Latvijas sabiedrībā, Latvijas politiķiem saprast, ka drošības tie riski pārāk lieli, kad mums ir jāinvestē vairāk. Saliekot visu to kopā, NATO sūta ne tikai praktiski paaugstina savas spējas, bet arī mēs sūtam signālu visiem potenciāliem pretiniekiem, arī domājot, ka Krievija, ja viņa gadījumā lolo šādus sapņus uzbrukt NATO, ka mēs esam tam gatavi un labāk šādus te plānus nenēsājiet, jo mūsu atbilde būs viennozīmīga un nekādas panākumas jums uzbrūkot NATO, jums neizdosies sasniegt. NATO 75 gadu vēsturē, kur mēs šogad svinēsim, ir spējusi demonstrēt savu spēju adaptēties konkrētā brīža draudiem. Un tas ir rezultējies tajā, ka šajos 75 gados neviena valsts nav uzdrošinājusies pārkāpt NATO teritoriju. Dažkārt tiek piesaukts 11. septembris, teroristu uzbrukums Amerikas Savienotām valstīm 2001. Gadā, bet tā ir cita kategorija. Tie bija pašnāvnieki, kas pilnīgi, nu, kā saka, darbojās citā, bet neviena valsts nav uzdrošinājusies. Nu, vai tā atturēšanas politika tādā ziņā ir apliecinājusi sevi, kā veiksmīgi esam. Tā drošības situācija gan ir mainījusies, tāpēc mēs skatāmies uz nākotni. Bet bija arī augstais karš un augstākā laikā un 71. Gads Berlīna un sienas būvēšana un Karību krīze. Tās situācijas ir bijušas gana sarežģītas šajā te NATO 75 gadu vēsturē. Protams, ja mēs paraugāmies uz pēdējām 10 gadiem, tad neapšaubāmi Krievijas agresija Ukrainā ir situācija Eiropas kontinentā izmainījusi. Un mēs tikai, es domāju, ka mēs jo īpaši šobrīd varam pārliecināties, ka tas lēmums 90. Gada sākumā virzīties uz ciešāku integrāciju rietumu struktūrās, tā skaitā NATO, ka tas bija absolūti pareizs, jo nu, man ir grūti teiksim, prognozēt, kā izveidotos situācija šobrīd Baltijas telpā, ja Baltijas valsts nebūtu NATO dalībvalstis.
runājot par NATO aizsardzību, tad nu, NATO pēc būtības, NATO valstīm šobrīd ir divi tādi, nu, divi lieli uzdevumi. Viens ir būvēt to kolektīvo aizsardzību no pirmā centimetra, kā mēs tagad ir šis jaunais modelis. Un paralēli atsevišķi NATO valstis palīdz Ukrainai ar ieroču piegādēm. Un kādas ir tās, varbūt jūs varat atklāt tās diskusijas, kas ir NATO struktūrās, jo, nu, kā nodrošināt pietiekamu ieroču un munīcijas krājumus abiem šiem mērķiem? Lai mēs gan uz Ukrainu varam nosūtīt, gan neatstāt sevi. Tas neapšaubāmi ir, nu, tas, ko tajā diplomātiskajā žargonā sauc izaicinājums. Tas neapšaubāmi ir izaicinājums. Kāpēc? Tāpēc, ka Eiropa pēdējās gadu desmitēs ir dzīvojusi nu, tādā lielā pārliecībā, ka šāda rakstura konflikta vairs modernos laikos nav iespējami. Un tāpēc objektīvi arī industrijas un militārā industrija nav veidojusi un valsts nav veidojušos krājumus, tāpēc, ka riski bija savādāki. Šobrīd tiek intensīvi pie tā strādāts, gan nācijas strādā, gan NATO apkopo šīs spējas, ko mēs varam dot Ukraiņiem, kas ir jāsaglabā pašiem priekš sevis. Latvija šai ziņā, es domāju, ka mēs esam demonstrējuši ļoti lielu apņēmību jau no pirmās agresijas stundas palīdzēt Ukraiņiem ar militāro ekipējumu, ar ieročiem. Es domāju, ka daļēji, nu, negribas, protams, ka mēs tur tā īpaši nu, mēģinātu sevi izcelt, bet es domāju, ka lielā mērā tā palīdzība, ko Latvija sniedz pašā sākumā Ukraiņiem, tā ļāva arī atraidīt to uzbrukumu, kas bija Hostomeļas lidostē pirmajās stundās. Jā, bet nu, tagad jā. Mums ir divi gadi tagad, pagājuši un protams, ir jārisina. Ko mēs nacionāli darām, un es domāju, ka par to arī skatītāji ir dzirdējuši, ir informēti, ka ir Latvijas un Lielbritānijas vadītā tā sauktā drona koalīcija, kuras sastāvā, ja nemaldos šobrīd, ir 9 valstis, kas ir gatavas kopīgi likt kopā gan resursus, gan ražošanas jaudas, lai apgādātu Ukrainas konkrēti ar šo specifisko kā saka, militāro spēju, gan ar pašiem droniem. Es nezinu, vai es varu runāt publiski par to skaitu. Tas skaits, ja iecerētais, ir ļoti liels. Varbūt jums jāpas aizsardzības ministrijas kolēģiem, cik daudz šobrīd no tā tas ir publiska ziņa. Bet arī veikt apmācības drona operatoriem, strādāt pie risinājumiem, kas, neziet, viena lieta, mēs jau varam savus plānus taisīt, vai Ukraiņi var taisīt savus plānus, bet Krievijas pusi jau arī, kā saka, nesēž rokas sakrustojuši, viņi jau arī skatās, kas notiek otrā frontes pusē, un, protams, kad arī viņi gatavojās tam, ka Ukraiņu rīcībā nonāks aizvien vairāk šie droni, tad respektīvi viņi visticamāk turpinās attīstīt savas spējas šos dronus, viņu darbību vai elektroniskā veidā ierobežot. Tā kā, nu tā ir tāda pastāvīga sacensība. Mēs redzam citas iniciatīvas, teiksim, Čehijas prezidents ir nācis ar savu iniciatīvu, un es domāju, ka mums pat ir tāda NATO vēstniekiem tāda speciāla signāla grupa, kas attiecās uz munīcijas krājumu papildināšanu Ukrainas vajadzībām. Respektīvi valsts nāk ar savu finansējumu, palīdzot Ukraiņiem finansiāli iepirkšot munīciju, vai arī valstis pašas iepērk citur pasaulē un tad nodot tālāk Ukraiņiem. Tā kā tās iniciatīvas ir ļoti daudz. Pēc tā, ko es esmu lasījis pēc tam ražošanas jaudām rietumu, kā saka, pusē, Tad šī gada beigas ir tas brīdis, kad tiek lēsts, kad ražošanas jaudas tieši munīcijas ziņā būs lielākas nekā Krievijai un viņas sabiedrotajiem. Mums arī jāsaproti tas, protams, tas, kā saka, neļauj mums tā vieglprātīgi uz to raudzīties, ka Krievijai jau arī nemaz neiet tik viegli ar šiem munīcijas krājumiem. Ja jau viss būtu tik gludi, kā viņi publiski saka, kad viss tur iet pēc plāna un uzdevumi tiks izpildīti, kas ir, protams, propaganda, tad jau viņi negrieztos pie Ziemeļkorejas. Bet Ziemeļkoreja jau palīdz, jā, bet, Irāna palīdz. Jā, bet es saku, teiksim, tad arī tajā pusē nav tā, ka viss iet gludi. Arī viņiem šis jautājums ir pietiekoši sarežģīts. Tā kā lielas cerības ir uz Amerikas Savienoto Valstu kongresu, uzreiz pēc lieldienām balsojumā par papildus finanšu paketes piešķiršanu, kas būtu gan finansiāli, gan arī bruņojumi. Jums šķiet, ka ziņā? Piešķirs? Es domāju, ka jā, jo, protams, es ļoti, ļoti, nu, žēl, ka šis jautājums ir kļuvis
kā ķīlnieks vēlēšanu kampaņā, kas notiek Amerikas valstīs un pozicionēšanās ar republikāņiem un demokrātiem. Jo es zinu, un arī NATO vēstnieki, mēs esam, no labi, tas bija pagājušā gada rudenī, mēs bijām ASV vizītē tiekoties tur gan ar militāriem komandieriem, bet arī kongresā un senātā, pasaupēlētā un senātā ar abu pušu kongresmeņiem senatoriem, un tas atbalsts Ukrainā ir viennozīmīgs. Vienkārši viennozīmīgs. Šobrīd tas, ko es varu operēt, ir ziņas, ka kongresa spīkeris ir solījis pēc lieldienu brīvdienām šo jautājumu likt uz balsojumu. Un ja tas būs, tad balsu skaits, kā es saprotu, ir pozitīvs, jo senātā šī paketa tika atbalstīta. Nesenā intervijā medijam politiko Ukrainas ārlietu ministrs piekrita žurnālistu apgalvojumam, ka Ukrainai pēc būtības tagad nu, tā sabiedrotie liek cīnīties ar vienu roku piesiet aizmugurējo, un tas skara šo mediju ziņu, ka ASV aicināja vienā brīdī nesen Ukrainu neuzbrukt Krievijas enerģētikas un infrastruktūrai un naftas ieguves infrastruktūrai. Vai NATO uzskata, ka Ukraina ir tiesības šodien uzbrukumiem? Vai šī ir diskusija, liekas, kas notiek? Man liekas, ka tā ziņa bija publikācija Inamolos Financial Times, kur bija šis apgalvojums izteikts. Nē, NATO tādas ierobežojumus kā organizācija nav formulējusi iepratim Ukrainai. Neoficiāli, mājieni. Jo tas, es domāju, tas, ko admirāls arī minēja savā intervijā, ir svarīgi cilvēkiem saprast, ka NATO kā organizācijai nav, kā saka, savas armijas, NATO nav savu raķešu. Tas ir tas, ko dod dalībvalsts. NATO ir kopējā šī te komanda vadības struktūra un politiskie lēmumi, kas tiek pieņemti. Bet ja kāda no dalībvalstīm, kura divpusēji Ukraiņiem palīdz ar kaut kādu konkrētu bruņojumu komponentu, ja viņi divpusēji aicina vai lūdz vai uzliek kaut kāds nosacījums. Tā ir cita lieta. NATO šādu politiku nav formulējis pret Ukrainu, un arī es nesagāju, ka viņi formulēs. Protams, bet izteikumi jau ir jautājums, vai jūs pieļaujat, ka no ASV varēja būt šādas nosacījumus neoficiāli? Es esmu spekulācijas tur lasījis, jā, kāpēc tas varētu būt bijis, tāpēc, ka tas varētu ietekmēt naftas. Bet tas izklausās ticami jums? Man tas neizklausās ticami. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad tika ieviestas sankcijas, pirmā jau paketa, tagad mēs esam Eiropas Savienība, ja nemaldos, ir jau 13. Paketa. Taču visi saprata ieviešot šīs sankcijas, ka tās ieviešot, tas neapšaubāmi var atstāt iespaidu uz tirgus konjunktūru. Tās sankcijas, kas tika ieviestas savā laikā pret Krieviju tieši naftas un naftas produktu ziņā. Taču skaidrs bija, ka tas pamainīs konjunktūru konkrētajā tirdzniecības segmentā. Līdz ar to tas arguments, jūs to nevarat darīt, tāpēc, ka tas paaugstinās naftas cenu pasaulē, es tādam argumentam, es viņu vienkārši noraidu. Jā. Man liekas, tam nav pamats, jo skaidrs, ka kara darbības rezultātā pasaulē ekonomiskās saites un līdz ar to arī cenas viņas tiek iespaidotas. Tas ir 2x2 ir 4. Vai ir kaut kas, ko mēs tagad gaidam no šīs te NATO struktūras un no mūsu sabiedrotajiem organizācijā? Nu, pieņemsim, vai mēs lobējam kā valsts par lielāku, vēl lielāku sabiedroto klātbūtni te pat Latvijā? Šajā brīdī tās vienošanās, kuras ir pieņemtas pagājušajos divos samitos, Madridē un Viļņā, kas paredz tālāku sabiedrotās klātbūtnes pastiprināšanu austrumu plangā, pie tām tiek strādāts. Tādā ziņā, kad arī kanādieši, kas konkrēti Latvijā ir tā vadošā nācija, kas apvieno šo te starptautisko spēku vadību, viņi ir apliecinājuši savu gatavību paaugstināt savu klātbūtni šeit līdz brigādes līmenim. Man nav informācija... Papildus tam, kas ir papildus tam, kas ir šobrīd. Mēs... Zviedri paziņoja politiski pirms vēl savas pirms ratifikācijas procesa noslēguma, kad tikko kā viņi kļūst par NATO dalībvalstī, tā viņi nāks ar savu piedāvājumu savam kontingentam šeit konkrēti Latvijā. Mēs redzam, ka Lietuvā vācieši paaugstina savu klātbūtni līdz brigādes līmenim, tā kā tas viss notiek. Bet tas tiek darīts, tiešām analizējot arī tos riskus, tos apdraudējumus, kādas šobrīd pastāv. Un es varu tikai vēlreiz uzsvērt,
to, ko jau admirālis centās pašā sākumā minēt, ka šinīte brīdī mūsu rīcībā nav ziņu par kā saka, iminentu vai tūlītēju risku tādam neizbēgu. Un es domāju, ka tā arī lieta, ko cilvēkiem ir svarīgi saprast, lai gan es, protams, saprotu, ka tīri tādā emocionālā psiholoģiskā līmenī cilvēki ir nu, ļoti jūtīgi, jo skaidrs karas notiek te pat, kā saka, aiz stūra. Un šobrīd arī mēs nezinām, kā tālāk viņš attīstīsies. Bet ir skaidrs tas, ka liela apjoma militāro spēju akumulēšana otrā pusē mūsu robežai, tā nevar notikt nepamanīti. Arī pirms Krievijas invāzijas Ukrainā NATO rīcībā bija pietiekoši skaidra informācija, ka šis uzbrukums būs. Pēdējās nedēļas laikā pat jau bija informācija par laika ietvaru, kurās stundās tas būs. Līdz ar to tāda apjoma uzbrukums nav iespējams. To nav iespējams veikt pēkšņi, tā kā saka, nakts laikā. Pie tam, šobrīd jau esošās procedūras, kuras ir apstiprinātas, dod tiesības apvienoto spēku NATO komandierim Eiropā, tas, ko saucamies par sakjoru, spert soļus jau tikko, kā viņš jūt no informācijas, kas ir ko saņem NATO dienesti par vienu jūtu reģionu, jau spert soļus paaugstināt NATO klātbūtni vēl papildus, lai sūtītu signālu potenciālam pretiniekam, ka, ziniet, mēs redzam, ko jūs dariet, un redziet, mēs esam gatavi labāk netuvojieties. Nu, es tā tagad vienkāršojot. Šajā brīdī tagad gan ir jāatvadās no RTV skatītājiem. Tur mūsu ētrlaiks ir beidzies. Paldies RTV, un mēs atgriežamies Delfi TV studijā. Tur atlikusi intervijas daļa būs pieejama arī vēlāk. Mums ienāk arī jautājumi no skatītājiem, un tas ir tas, par ko vietnes laidu.com mums raksta, proti nu, tiek pieminēts šis te divas nedēļas, proti nu, pat ja divu nedēļu laikā mēs sagaidīsim tos papildus spēkus, tad līdz tam daudz kas Latvijas teritorijā var notikt. Un es uzdevu šo jautājumu admirālam Bauerim, viņš tā izvairīgi atbildē, bet ir tagad tas laiks, zināms, cik ātri papildspēki ierodas, ja nu kas? Jā, es domāju, ka tas ir ļoti labs jautājums. Tas ir ļoti labs jautājums, un admirāls centās to izskaidrot tādā veidā, ka viena lieta, ja mēs skaitam to nulles punktu, no brīža, kad pēkšņi pārkāpt mūsu robežu. Tikai tad mēs varam iedarbināt piekto pantu? Tikai tad mēs varam iedarbināt piekto pantu, bet mēs jau šobrīd nekas, kā es jau teicu, netraucē apvienotam spēku komandierim Eiropā, ģenerālim Kavioli, spērt soļus, negaidot piektā panta situācijas izveidošanos, redzot, ka kaut kur pie alianses robežas notiek darbība tāda, kas eventuāli varētu apdraudēt mūsu intereses, jau tagad viņam ļauj tur papildus izvietot mūsu NATO kopīgās spējas. Tā kā jautājums ir, cilvēkam būtu jāsaprot, ka nav tā, ka visi tagad sēž Briselē vai Monsā, kur ir lielais apvienotais štābs, un tagad gaida to brīdi, ka kāds pārkāps to robeļu, un tad tikai sāks strādāt. Es patīju, tās darbības jau viena daļa tiek veikts, pirms tam redzot, ka potenciāli tur veidojās krīzes situācija. Tā otra lieta, ko admirāls militārās komandieris priekšsēdētājs minēja, un es domāju, arī tā ir svarīga Latvijas sabiedrība apzināties, ka bez šī te piektā paragrāfa, kas, protams, nosaka šo te... Jūs runāsiet par trešo, kas jā. Ir pašu valstu. Un jā. Te mums atkal saka, saka klasītāja raksta, ka Baltijā būtu nepieciešami vismaz 100 tūkstoši aktīvo karavīru kopā, lai ir ko likt pretī. Nu, mums nav tik daudz. Bet tādu, kam likt pretī, otrā pusē robežai nav šobrīd 100 tūkstoši. Vienkārši turēt šeit 100 tūkstošus
kaut kur vienā kazarmās vai mežā teltīs, vienkārši tas nav nepieciešams. Ir viena cita lieta, ko es gribu uzsvērt, un vienkārši braucot šodien uz šo te sarunu, es skatījos, ka Britu aizsardzības sekretārs bija parlamentā vakar vai aizvakar ar savu ziņojumu par to, kā izskatās šodien. Un tieši arī viņi konfrontē ar artikla 5, ar 5. Paragrāfu. Un tad viņš teica, nu saprotiet, mēs Briti jau nebūsim vieni, mēs būsim kopā, mums ir savas spējas. Un tad viņš minēja ļoti interesantus cipars, ko cilvēkiem arī būtu svarīgi apzināties. NATO Krievijas spēju proporcijas tanki. NATO ir 4 vairāk. Zemūdens NATO ir 3 vairāk. Helikopteri NATO ir 4 vairāk. Bruņu transportieri NATO ir 6 vairāk. Transporta lidmašīnas NATO ir 8 vairāk. Kuģi NATO ir nedaudz virs 4 vairāk. Un aviācijas bāzes kuģi ir 16 vairāk. Respektīvi, tās spējas ir pilnīgi viennozīmīgi lielākas. Un līdz ar to no Krievijas puses mēģināt izaicināt šo te militāro spēju kaut kādā konfliktā, būtu vienkārši neprāts. Un mēs demonstrējam, ka mūsu tās spējas ir. Tā ir tā turiešanas politika. Sarunas atlikušo daļu es gribētu velstīt attiecībām, vai tās tā var nosaukt šobrīd ar Krieviju un to vēsturi. Iesākumā es gribēju pajautāt, vai jūsuprāt šie te potenciālie draudi no Krievijas, ja mēs skatāmies uz to laiku, kad Ukraina uzvarēs karā, tad kad tie draudi mazināsies tikai tad, ja Krievija mainītos režīms pavisam uz kaut kādas nu, pusdemokrātisku formu, vai tie mazināsies tad, kad no varas dabīgā vai kādā citā ceļā aiziet Putins? Es varu runāt šeit tikai tādā varbūt personīgā kapacitātē pēc tā laika, es esmu pavadījis arī strādājot Krievijā. Es domāju, ka šobrīd, kā tas ir Krievijā izveidojies un šī te propagandas mašinērija, kas ir strādājis un ietekmējis cilvēku prātus jau gandrīz 15 gadus, jo nu, es domāju, ka līdz tam brīdim, kamēr vēl tur Putins neatnāca atkārtoti Kremlī, varbūt tā situācija bija savādāka, bet teiks, no 11. 12. Gada uz priekšu un tā propagandas mašinērija ir vienkārši bijusi nu, milzīga. Es pat tādu pētījumu, karš bija sācies un bija tāds pētījums, kas bija izdarīts analizējot Krievijas lielāko 3 televīzijas kanālu saturu. Un tas rezultāts bija arī, man bija pārsteidzoši, ka faktiski tika konstatēts, ka visos 3 lielākajos kanālos, neatkarīgi tur no tās programmas nosaukuma, saturs, kas tiek definēts kā propaganda, bija apmēram 10 stundas dienā visos 3 lielākos kanālos. Dienu no dienas, nedēļu no nedēļas, mēnesi. Līdz ar to, es domāju, tā lielākā problēma, un šobrīd tiešām ir liela sabiedrības daļa Krievijā, kas uzskatā, ka šī politika, ko veids Kremlis ir pareiza, ka varbūt tas ir pat pa maz, un tad mēs dzirdam tos aicinājumus tur uz Berlīnu, tur Baltijas valstīm pat tas pat nav jautājums, vai Varšava, uz Berlīnu, vai uz Lisabonu, vai uz Vašingtonu. Un es teiktu, sabiedrībā tas, un tiek veicināta šī te ļoti negatīvā, agresīvā attieksme pret ārējo pasauli. Tas tiek arī pieminēties terorakts. Nu, teiksim, kaut te tas fakts, ka tiek publicētas tās terora aizdomās turēto, tās spīdzināšanas, tās epizodes, tās auss nogriešanas. Tas ir, es domāju, viena mērķi radīt sabiedrībā, un mēs jau redzam arī, ka teiksim, cilvēki spontāni sāk tur tvarstīt Centrālā Azijas migrantus un radīt neiecietību pret citu valstu pilsoņiem un citām valstīm. Un es domāju, ka tā ir tā lielākā problēma. Pat nomainoties ar dažām atslēgas figūrām, es domāju, ka tas sabiedrības sentiments šobrīd, tas džins no tās pudeles ir izlaists tā, ka man ir grūti šobrīd iedomāties, ka atpakaļ pie tādas veselīgas pieejas viņi ir spējīgi atgriezties bez zaudējuma šajā te karā. Ļoti uzskatāmā veidā, kad cilvēks saprot, ka tie mērķi anektēt citu valsti, pakļaut citu valsti, kad šis te plāns ir vienkārši izgāzies.
Jūs pieminējat, ka šis process tā nu, ļoti uzskatāmi bija sācies 11. Gadā pie Putina, tās sauktās Rakirovičkas, kad pēc Medvedeva atnāca Putins atkal pie varas. Bet mēs redzējām, ka nu, arī ir 8. Gads un karš Gruzijā. Un te jautājums par Latvijas politiku. Vai mēs pietiekoši ātri sākām atbrīvoties no šīs tādas nu, ļoti ciešas sadarbības ar Krieviju? Vai jūs redzat arī kā bijušais ārlietu ministrs, kurš nu, nozīmīgajos brīžos stavēja klāt pie lēmumu pieņemšanas, ka jau toreiz vajadzēja kaut ko darīt? Nu redziet, ir vairākas lietas, ko šeit var pieminēt. Pirmkārt, es domāju, ka jau 90. Gadu sākumā, un es pašā sākumā par to arī runāju, par to mūsu tiekšanos uz rietumiem. Es domāju, ka jau tajā brīdī mums ārlietu ministrijā, un toreiz tas tika atbalstīts arī no politiskās vadības, bija skaidrība, ka kaut kāds neutralitātes modelis Latvijai nav iespējams nu, citām Baltijas valstīm. Mūsu vēsture, 40. Gada okupācija, toreiz mums nebija sabiedroto. Toreiz, ja nemaldos, 37. Gadā kara ministrijas budžets bija piektā daļa no visu Latvijas valsts budžeta, tas nepalīdzēja. Mēs tikām okupēti. Jo būs izpratnē tas potenciālais risks Krievijas personā, ar to mēs prognozējam, ka tāds viņš varētu būt. Te pašā laikā mēs arī centāmies, un tas ir jāatzīst. Es domāju, ka lielākā daļa valdība, kas Latvijā strādāja 90. Gados un 20. Gados sākumā, centāmies veidot tās attiecības pietiekoši nu, konstruktīvi. Tas nebija nekad draudzīgas attiecības. Es domāju, ka tā nu gan nekad nebija, ka mēs būtu tā, nu, kā saka, apskāvušies, vai tur katru viens otrs. Nu, jā. Uz derīto māju mēs braucām. Jā, mēs braucām, bet tas bija, es domāju, kā žests, kopā to darīja ar citām rietumu valstīm. Daži, nu, tiksim, mūsu kaimiņi te brīdi uzskatīja, ka tas varbūt nav pareizi žests. Bet es domāju, ka Latvija pietiekoši skaidri demonstrēja, ka mēs esam gatavi no tādām cieņu pilnām attiecībām. Diemžēl no Krievijas puses nu, mēs nesagaidījām pretsoļus, tādās, kā piemēram. Šajos 30 nu jau gados vairāk neviens no Krievijas prezidentiem nekad nav bijis vizītē nevienā no Baltijas valstīm. Un es tagad nesaku, ka mēs bez šās vizītes te mēs nevaram dzīvot tālāk, protams, ka mēs vēl nākušos 30 gadus varam dzīvot tālāk. Bet es domāju, ka tas demonstrē to, ka Krievijas augstākajos varas ešalonos viņiem ir problēma. Jo mēs tomēr esam kaimiņu valstis, un arī tā ir cieņpilna attieksme, ka tu kas pie mums nav bijuši šeit savā laikā vizīties. Japāns imperators, Britu karaļnams, pilnīgi visi pāves, visi šeit ir bijuši izrādījuši, nu, zinām, kā saka, žestu vai cieņu pret Baltijas valstīm, kas atjaunojas savu neatkarību pēc pusgadsimta okupācijas perioda. No Krievijas puses tāds žests nav bijuši. Ārlietu ministrs Lavrovs tikai vienreiz bijis, man liekas, oficiālā vizītē kādā no Baltijas valstīm Latvijā. Un toreiz es biju ārlietu ministrs 2008. Gadā, jā, bet tas arī bija cits Lavrovs. Bet jūsu, kā ārlietu ministra, tolēk rekomendācija prezidentam Zatleram bija braukt uz 9. Māju. Vai jūs tagad sev pagātnē ieteiktu darīt citādāk? Tā jau vienmēr ir ar šodienas acīm tur tagad teikt, jā. Nē, es domāju, ka toreiz tiešām rietumu sabiedrība diezgan un mēs sev uzskatījām, ka rietumu sabiedrības daļa mēs centāmies šīs attiecības veidot konstruktīvi. 2010. Gadā NATO samits Lisabonā. Es pēc dažiem mēnešiem ierados pirmo reizi NATO strādāt kā Latvijas vēstnieks. Lisabonas samitā tika deklarēts apusēji no NATO un Krievijas, ka mēs vēlamies izveidot attiecības strateģisko partnerattiecību līmenī. Toreiz pie galda vispār kaut ko runāt par deterents, par atturēšanu, tas tika uzskatīts, ka tas ir politiski nepieklājīgi vai muļķīgi. Un tikai 14. Gadā šīta Krimas aneksija, tā daudziem atvēra acis arī ne tikai tuvākiem kaimiņiem, kuriem ir nu, vēsturiska pieredze ar Maskavu, bet arī tiem, kas ir attālāk. Bet mums kā kaimiņiem, kuriem ir vēsturiska pieredze ar Maskavu, ieraugot 8. Gadu, un mēs jau
laikam toreiz labāk sapratām, ko tas nozīmē nekā, teiksim, Spānija, Francija un attālākas valstis. Vai toreiz mums nevajadzēja arī šīs ekonomiskas saites, nu, teiksim, tā ātrāk saraut, nevis būvēt tiltu starp rietumiem un austrumiem ar visu tranzītu, ar visām krāvām, ostām, dzelzceļu, kur mēs joprojām nevaram atbrīvoties. Toreiz lielā mērā, pateicoties Baltijas valstu un arī Polijas pozīcijai, tika iesaldēts attiecības starp NATO un Krieviju pēc šīs te... Bet es runāju par ekonomiskām attiecībām starp Latviju un Krieviju. Jā, es domāju, ka to tagad atzīst visi, visu pirms jau Vācijā. Politiķi, ka, jo Vācija bija tas varbūt tas dzinulis tai politikai, ka domājot, ka savstarpējie ekonomiskie sakari un pat kaut kāda līdzatkarība, ka tā automātiski transformējās arī labās un drošās attiecībās. Un tā bija tā lielā kļūda. Protams, Baltijas valstis, mēs jau pēc 2003. gada šī te Putina paziņojuma par to, ka PSRS sabrukums ir lielākā ģeopolitiskā stratēģija, mēs jau sākām zvanīt trauksmes zvanus. Bet saprotiet arī to, un es domāju, ka tas ir jāsaprot, ka mēs esam šo te divu lielāko rietumu organizāciju dalībvalsts, mēs arī esam gatavi iet soli pretī citiem viedokļiem, lai panāktu vienotu viedokli. Un īstenībā, tā kā es runāju par 75 gadu šo te pozitīvo pieredzi NATO atturēt jebkuru potenciālu agresoru mūs uzbrukt, lielā mērā tas balstās tajā apstāklī, ka NATO valsts pie visa tā, ka mēs esam ļoti dažādas, dažādām kultūrām, dažādām vēsturiem, dažādiem pāredarījumiem, mēs esam spējuši svarīgākos jautājumus vienoties. Bet ja mēs atgriežamies pie mūsu atbildības un jūsu atbildības kā tā laika politiķa un ministra ārlietu, nu paskatāmies kaut vai 2009. gadu. Jā. Gada beigas. Tūlīt pienāks brīdis, kad mums ir jāliberalizē gāzes tirgus, slēgtā valdības sēde, tiek pieņemts lēmums to nedarīt. Saimas sēde, viens Kraukļa kungs runā, pasaka, ka mēs neko neesam sagatavojušies, viss, vēl uz 5 gadiem mēs atliekam. Un tagad eksperti saka, ka būtu mēs to izdarījuši 9. Gadā, mums daudz vieglāk būtu pārdzīvot 22. Gadu ar visām cenām, jo mums būtu daudz lielāka konkurence tajā stāstā. Un te ir jautājums, kas tur ir noticis? Jūs bijat gan daudz partijas valdē valdošās toreiz, gan premjera Kalvīša ministra biroja vadītājs, gan ārlietu ministrs. Tik gadi bija daudz sagatavoties, kāpēc mēs 9. Gadā nebijam gatavi atteikties? Jā, es domāju, ka tu bija vairāki faktori tajā brīdī. Un es varēju saku, šobrīd skatoties ar to kāru, kas rūk. Izstāstiet, kā bija, jo toreiz bija klusums. Jo toreiz tika skatīts, kāds ir alternatīvas. Kāds ir alternatīvas, teiksim, gāzes šim te piegādē no Krievijas. Akmiņoglis. Viens no, tur bija es tagad nesaukšu. Kur politiskās partijas, bet šobrīd es esmu politiskās partijas. Mums jāiet uz akmeņogļu izmantošanu enerģetikas ražošanā. Kur ir lētākais produkts akmeņoglēm? Visticamāk, ka tā kaut būs Krievija, kas nāks ar savām ogliem iekšā. Tajā brīdī Krievijas gāzes piegādes, ja es pareizi atceros, nebija nevienā brīdī, mēs nevienā brīdī nebijām tādā šantāžas situācijā, kad, ja jūs nedarīsiet to, tad mēs aizgriezīsim ventīli. Slikti, kas, protams, bija, ka mums nebija alternatīva tajā brīdī, un tikai tajā brīdī, ka parādījās šis te LNG terminālis Būtiņģē, tad ir iespēja sākt tirgoties par cenu, jo kamēr tev nav alternatīva, nu jā, tad tu esi ierobežot savā brīvībā pirkt to, kas ir tev izdevīgāks un lētāks. Un tajā brīdī vēl papildus faktors, kas arī nospēlē zinām lomu, bija tāreizējās Eiropas komisijas viņu viedoklis, viņu ieskatā. Gāzes tirgus bija tas, kas ir laba lieta starp rietumiem, starp Eiropas Savienību un Krieviju. Tagad tur bija vairāk gāzes faktori. Tirgus, jā, jautājums, vai gāzes tirgus kura mēs jau varējām sagatavoties atvešanai. Tad jau bija nākošie soļi par gāzes tirgus liberalizāciju, par pārvades tīklu. Bet to visu mēs līdz 9. Gadam varējām izdarīt, un jautājums, vai jūs kā toreiz politiķis ministrs jautājat, kur ir tie soļi, kāpēc mēs negatavojamies? Ziniet, man liekas, toreiz svarīgākais jautājums, bet te jums ir jāprast tā laika premjerministriem.
bija, kā vispār noturēt situāciju valstī, kad bija lielā finansiālā krīze. Nu, es runāju par laiku pirms vēl krīzes, pēc būtības tie sagatavošanas darbi viņiem bija jānotiek ātrāk. Jā, bet tas bija brīdis, kad es biju valdībā, tad tiksim, mans patiesi lielākais nu, ne, to nevar nosaukt par piedzīvojumu, tā bija tā brīdis traģēdija. Tā, kad tu kā nozares vadītājs saproti, ka tev ir jāsamazina izdevumi tavai nozarei par 37%. Un tad tu domā, tā, ko darīt. Tāda bija tā problēma, jā, un, ne tikai ministrijās, protams, bet arī maisaimniecībās. Protams, un tas bija tas, es domāju, kas tai brīdī bija absolūtā prioritāte Latvijas valdībā, kā tik galā ar šo te jautājumu. Un likās, ka nu, to varbūt pārējo, lai cik tas ir, protams, enerģētika ir tas, ko vācieši saka, tas ir tā šefzahe, tā ir lieta, ko jānodarbojas ar vadītājiem, premjeram. Vispirms. Jūs vadījāt premjera biroju vēl pirms krīzes? Jā, es vadīju 10 mēnešus premjera birojā. Toreiz šis jautājums, jā, tas nebija, cik es atceros, tas būtu, protams, pacels augšākot savus pieraksts, bet man nestāv atmiņā, ka tas būtu bijis nu, kaut kāds tāds jautājums, kas būtu dienā nācis par premjera galdu. Viegli pratīgi, ne? Šodien es acīm raugoties, visticamāk, mēs varējām rīkoties tā redzīgāk. Jautājums arī par to, cik, nu, teiksim tā, vai tā ir apstākļu diktēta politika, vai tur bija arī kaut kādas attīgas intereses, jo mēs šobrīd redzam, ka cilvēki, kas, nu gan tā laika satiksmes ministrs Šlesera kungs, gan tautas partijas nu, augstavošā persona Šķēles kungs, nu viņi tagad, un mēs redzam, ka viņiem ir pavisam jau nu, redzamas saites ar tranzīta biznesu. Un tolaik pieņemti vai drīzāk nepieņemti lēmumi palīdzēja šiem biznesiem un šiem uzņēmumiem. Jautājums, vai tā laika valdības politika nu, nebija šo cilvēku interešu vadīta par labu Krievijai? Kas nodrošina ne, šo biznesu. Es domāju, ka tur varbūt ar šodienas acīm raugoties uz tranzītu nozari, es domāju, ka varbūt lielākā problēma bija tā, ka mums, no vienas puses jau ir labi, ka mums ir trīs konkurējošas ostas, lielās ostas. Bet tajā pašā laikā, es domāju, ka šī konkurence bija nu jā, politiski ietekmēta un droši vien, ka viņa nebija īpaši veselīga. Kopīgi apjomi, protams, tranzīta nozares bija pietiekoši lielas. Tagad jau var teikt, tie ir kaut kā 2%. Es domāju, tā kad tu rūpējies par budžetu ieņēmumiem, tad, protams, tu skaiti katru kapēju, kas ienāk nodokļos, vai ne? Un, bet jūs sakat, ka konkurence bija politiski ietekmēta? Konkurence, visticamāk, bija, nu jā, nu skaidrs, ka, es domāju, nu, kurš tad nezin to, ka, teiksim, piemēram, Ventspilī ļoti liela ietekme bija viens no politiskās partijas vadītājiem. Un bet mēs runājam arī par slēptām īpašuma daļām, kas tagad ir iznākuši atklātībā, jo mēs dzirdējam oligarhu sarunās, nu ir Šlesera kungs, kurš saka, ka mēs saprikām privātas kompānijas ostā. Nu, es nevaru komentēt Šlesera kungu kaut ko teikt to. Es domāju, ka viņa biznesa vai viņa darbība ir pietiekoši daudz, ir šķetināta no tiesību sargu viedokļa. Un es domāju, ka, ja tur kaut kas bijis nav pareizi, tad tas ir tiesību sargiem sakāms. Kā es jau teicu, tā laika kopīgā politika pret Krieviju bija lielā mērā sasinkronizēta to, kad bija kopīgā rietuma politika pret Krieviju. Vai viņa bija tālredzīga? Droši vien, ka nē. Jo mēs, acīm redzot, tajā brīdī kopumā rietumi neprognozējām, ka Krīvi ir aiziet to ceļu, kur viņa ir aizgājusi. Bet mēs arī redzam to, ka tā atkarība no Krievijas, kas bija viens no tiem lielajiem mītiem, kad ja mūsu attiecības ar rietumu kopumā ar Krieviju pārtrūks, tad Eiropa nosals pa ziemu, atceramies pirmo gadu pēc Krievijas agresijas uzsākuma Krievijā, tad pat Krievijas propagandas mēdī ļoti citīgi mēģināja šo te ideju paust, ka tulīt rietumu nosals, un tad pat tādu videoklipu tika producēta valsts, acīm redzot, finansēta par to, kā rietumu sagaida Ziemassvētkus un zupā vār to mazo kāmīti, ko pagājušajā gadā uzdāvināja saviem bērniem. Briesmīgi, jā.
Nu, mēs, bet vienlaikus, vienkārši noslēdot to posmu par to laiku, mēs, ja mēs ieskatāmies, tie bija tas slavens Wikileaks skandāls, vai ne, kur šīs diplomātiskas saziņas telegramas bija noplūdināts. Mēs redzējām, kas tur tika rakstīts par Latvijas reakciju uz karu Gruzijā, un tur jūs arī tikāt pieminēts, un tur mēs redzējām, ka sabiedrotie nu, piemin jūsu dalību Tautas partijā, un to, ka tur amatpersonas ir ieinteresētas, es tagad necitēšu precīzi, bet tā doma bija, ka jā, amatpersonas ir ieinteresētas labās attiecības ar Krieviju, un tiek citēts jūsu vārds, kur jums tika prasīts, nu kā tad turpmāk būs ar divpusējām attiecībām ar Krieviju, Un jūs esat teicis biznes ar biznesu. Mm-hmm. Nu. Jā, es atceros to laiku. Es atceros, kad tāreizējais Krievijas vēstnieks tika saukts uz ārlietu ministriju, un viņš mēģināja tur kaut ko skaidrot. Bet skaidrs, ka tajā brīdī ekonomiskās attiecības ar Krieviju bija pietiekoši redzamas, un to noliegt vienkārši būtu bijis nepareizi. Bet tas, ko es arī atceros, un es domāju, ka par to, man liekas, arī par to Wikileaks, es esmu pats lasījis, ka tajā brīdī, tad, kad Krievijas karaspēks stāvēja būtiski 40 km no Tbilisī, tad es, zinot, ka prezidents Zatlers ir Pekinā olimpiskās spēlēs, un kad tika organizēta Baltijas valstu vadītāju brauciens kopā Polijas vadītāju uz Tbilisī, lai paustu, esot klāt tur uz vietas savu atbalstu Gruzijas neatkarībai, tad man viss sarunā premjerministra Godmana par to, ka viņam ir jābrauc un premjeras Godmanas brauc. Tā kā es domāju, ka Latvija tajā brīdī, kad šī agresija Gruzijā notika, mēs ļoti konsekventi jau no paša sākuma aizstāvējām savus partnerus. To arī neviens neapšaubo, mēs redzam to nu, pēc faktiem. Es vienkārši gribēju atgriezties pie tās motivācijas, ka es stāvēju aiz mūsu nu, tādas kūtras rīcības, saraujot saites ar Krieviju, ko, piemēram, Igaunija izdarīja. Viņi ļoti ātri atbrīvojās, piemēram, savā banku sektorā no Krievijas nerezidentu naudas. Mēs tā nedarījām. Es domāju, ka jā, nu, nav jau tik viss melns un balts, bet vēlreiz pie visa tā, ka tās biznesa attiecības bija pietiekoši ciešas, tas netraucēja Latvijas premjeram braukt un no skaidra. Ne, bet tas arī parāda, kurā ierakuma pusē tu stāvi, vai ne? Startautiski neviens, protams, mūsu pozīcijas neapšauba. Jā. Mēs runājam par mūsu, bet mēs tev uz riņķi jau ejam. Atvedoties un skatoties uz Krieviju un izmantojot jūsu pieredzi, kā jūs bijat vēstnieks no 17. Gada tur līdz pat pagājušajam gadam, ko mēs tagad varam sagaidīt? Ir bijušas nu, tās augtās vēlēšanas, pēc būtības tāds mediju teātris Putina leģitimitātes apstiprināšanai un terrorakts, protams, 22. martā arī. Ko no šiem notikumiem, ko mēs tagad redzēsim Krievijā, jūsuprāt, mobilizāciju lielāku, sabiedrībā militāro mobilizāciju varbūt? Jo... Jā, es domāju, ka, protams, ir publiskajā telpā ir ļoti daudz dažādas spekulācijas un versijas dzirdētas, un vai tur pašu Krievijas dienestu kaut kādu atsevišķu zaru iesaistē visā tajā stāstā. Es domāju, ka tas pat nav šobrīd pats svarīgākais. Svarīgākais ir saprast un redzēt to, kā Krievijas vara, Kremlis, šo te terora aktu izmanto savu mērķu panākšanai. Un tas, ko mēs redzam, kā jūs man kas arī minēja, ka Ukrainas un Rietumu demonizācija tā tiek izmantota. Terezīt, šis terora akts tiek izmantots, lai demonizētu gan Ukrainu, gan Rietumus. Par to runā par Ukrainas un Rietumu atbildību runā ne tikai tur prezidents Putins, bet arī FSB vadītājs Bortņikovs un Nacionālās drošības sekretārs Patruševs un arī deputāti un propagandas mašīna. Es domāju, tas mērķis ir visu pirms iekšpolitiski, tiešām, kā jūs sakat, mobilizēt sabiedrību, gan psiholoģiski mobilizēt šai pretnostatījumam pret Rietumiem, un kara turpināšana Ukrainā, bet arī nepieciešams mobilizēt arī papildus cilvēku resursu frontei. Formāli, visnībā, Krievijai
Kremlim nav nepieciešams tur pieņemt kaut kādu papildus lēmumu, jo tas prezidenta Putina parakstītais rīkojums 22. Gada septembrī par mobilizācijas uzsākšanu, viņš jau nekad nav ticis apturēts. Jā, viņš jau projām ir spēkā. Jā, bet tā, lai sabiedrība saprastu, ka nu, papildus cilvēki tiek mobilizēti, jo šobrīd tā mobilizācija nobitīja mazāk redzamā veidā. Ja? Es domāju, tā ir viena lieta. Otra lieta, es arī nu, no savas puses atbalstu to viedokli, ka visticamāk mēs redzēsim papildus skrūju, kā saka, piegriešanu, tiek cilāts jautājums par nāves soda moratoriju atcelšanu. Es domāju, ka tas visticamāk būs tas, ko mēs sagaidīsim. Mēs redzam, ka tiek vajāti cilvēki. Citādi domājošo vajāšanu turpināsies. Tā kā es domāju, ka šis gads iezīmēs nu, tiešām nu, tādu diezgan bēdīgu ainu Krievijā iekšpolitiski, kam neapšaubām būs arī ārpolitiskas konsekvences. Jo, nu, tev, es domāju, ka tas ir arī tāda, bišķiņa, nu, tā, tāda ābece, kad ja tev ir iekšēji jātur nu, tāds režīms, ja tev arī ārpolitiski ir jādod tam iekšējiem patērētājiem, tā zupa ir jāservē vai ne. Un šobrīd, tā, kad es braucu projām no Maskavas, tad tika uzskatīts, ka ir apmēram 20% Krievijas sabiedrības, kas nepieņem Putina politiku, bet lielākā daļa no viņiem ir vai nu iebiedēti, vai aizbraukuši, vai cietumos. Restīvi, viņi nav dzirdami vai baidās. Un tad ir apmēram 20%, kas ļoti agresīvi atbalsta. Un tad ir pa vidu tie 60%, kas, nu, kas ir jā, kas ir diezgan fatālisks pieeja, nu, ko tad mēs varam darīt? Un ja arī vara saka, ka tas ir pareizi, tad tas ir pareizi, kas vienkārši seko līdz. Tā kā es domāju, ka Krievijas sabiedrība šajā gadā vēl sadursies ar dažādām ļoti nejaukām izpausmēm. Nāk cilvēki atpakaļ no karadarbības zonas. Mēs lasām pietiekoši daudz šos gadījumus par tiem pašiem bijušajiem noziedzniekiem, kas ir dabūjuši amnestiju, kas turpina savu noziedzīgo darbību, atgriežoties, tur izrēķinās ar saviem radiniekiem, tur sievām, bērniem un tam līdzīgi. Es domāju, tās iekšējās problēmas, es domāju, tikai pieaugs. Kas nav labi, jo mēs esam kaimiņu valsts. Es ļoti īsi precizējošu. Jums šķiet, ka tas, ka ja no to naudas nāvesodu atjaunos, to varētu attiecināt tad arī uz nu, kaut kādiem opozicionāriem, jo par teroristiem tur Krievijā tagad tiek uzskatīti gan Navaļnī līdzgaitnieki, gan tur memoriāls un tā tālāk. Es domāju, ka mēs kaut ko līdzīgi varam sagaidīt. Vai tu vari kā saka, ar atpakaļējošu, vai tu vari piemērot tādu normu ar atpakaļējošu spēku? Krievijā, laikam, visu var. Mēs esam redzējuši, ka ir atsevišķi tie pašā Navaļnī gadījumā, ka tas tiek darīts. Tā kā, nu, tā nav tiesiska valsts mūsu izpratnē. Tā kā jā, es domāju, tā aina pietiekoši bēdīga. Nu, uz šīs notas mums arī jānoslēdz šīs raidījums. Paldies par prognozēm, atbildēm uz jautājumiem. Un arī notikuma analīzi. Maris Riekstiņš, Latvijas vēstnieks NATO, bija mūsu studijā. Paldies arī skatītājiem, visiem, kas uzdeva jautājumus, un tiem, kas mūs klausījās, skatījās. Tiekamies pēc nedēļas.